Man dzimtā pilsēta ir Liepāja, es nāku no šejienes. Es esmu bijusi prom kādu laiku un dzīvojusi dažādās valstīs. Un kopā es biju prom kāds 20 gadus. Es nolēmu atgriezties, jo tas ir vistiešāk saistīts ar savu darbu, ko es šeit pildu. Un man bija tā sajūta pēkšņā ieraugot šo krāšņo brīnišķīgo māju, kas bija pati personīgi uzrunāta un ka man likās, cik forši būtu strādāt šeit un dot savas zināšanas un savu pieredzi savai pilsētai un šai skaistajai vietai. Jā, arī mans dēls Henrijs ir labi adaptējies šeit, varētu teikt. Viņš vispār Latvijā nekad nebija dzīvojis. Iet muzikas skolā, spēlē čellu, spēlē florbolu, tiekās ar draugiem un viņš arī ļoti aizņemts un priecīgs šeit dzīvojot. Jā, noteikti 20 gadus čārtgriezumā Liepā ir attīstīsies noteikti pozitīvā virzienā. Es saviem draugiem raksturoju Liepāju kā ļoti vējaina pilsēta pie jūras, tāda dabas klātbūtne. Man ļoti patīk arī, ka Liepājā ir šī vēsturiskā daudzslāņainība, ka arī karosta piedod savu šarmu un viss tā pilsētas tāda vēsturiskā klātesamība. Man rada šo tādu interesanto pilsētas auru, koka arhitektūra, tāpat arī berķi arhitektūra. Man patīk, ka ir te tāds skaudrums un raupjums tajā Liepājā kopā ar to vēju. Tas viss rada tādu īpašu, tādu, varētu teikt, radošu gaisotni, tādu it kā tādu nepieradinātu garu. Man tāds labs laiks, ko es atceros no Liepājas laikiem, ir mūzikas vidusskolā, kad es mācījos. Es pastaigas gar jūru un tāds jaunības, tāds satraukums vai tāda ļoti liela tāda motivācija. Tie arī ir tie īstie gadi, kas man asociējas ar Liepāju. Pirms augstskolas tāda ļoti patīkama un brīva un tāda radoša tā gaisotne manās domās par to domājot. Es gribētu novēlēt kopā priecāties par šo pilsētu, kas ir tik daudzveidīga un tik daudz iespējām un tik mierīgi tāpat laikā gan atpūtē, gan darbam. Es gribētu novēlēt pavadīt labu laiku un atklāt jaunas atklāsmes un domas un jā, būt laimīgiem.